Re! Viss ēters ir te! Šobrīd lielākajā valsts daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, daudz vietu ceļiem izveidojies aplidojums un īpaši jābūt uzmanīgiem tiem, kas pārvietojas par mazākas nozīmes ceļiem. Bet nu gan vairāk par to, kāda situācija ir šobrīd valstī. Debesis ir lielākoties apmākušās, daudz vietu arī novērojums lietus, valsts austrumos arī slaps sniegs un sniegs, tāpat arī sasalstošs lietus. Gaisa temperatūra ir no plus 5 grādiem jūras piekrastē līdz mīnus 5 grādiem alūksnē. Vējš ir lēns un vietām ir sabiezējusi arī migla un dūma, ka tādēļ arī redzamība ir pasliktināta. Dienā debesis saglabāsies mākoņainas, te jau visā valstī jārēķinās ar nokrišņiem, gan ar lietu, gan sasalstošu lietu, gan ir austrumos arī ar sniegu. Un valsts austrumos spēkā arī brīdinājums par aplidojumu. Arī dienā vējš saglabāsies lēns un tāpat saglabāsies arī migla. Gaisa temperatūra būs ap plus 5 grādiem jūras piekrastē, valsts centrālajā daļā ap 2 grādiem, bet valsts austrumos diena būs augstāka, tur gaisa temperatūra būs ap plus 1 mīnus 3 grādiem. Arī galvaspilsētā debesis aizklās mākoņi, palaikam gaidāms lietus. Gaisa temperatūra būs ap plus 2 grādiem un tāpat saglabāsies arī migla. Tālākajās dienās laiks būs samērā silts, mākoņains, nokrišņiem bagāts, bet šī brīža prognoze liecina, ka ceturtdien pie mums ieplūdīs augstāk.